Re! Viss ēters ir te! Pagājušās piektdienas vētra bija tikai tāda iesildīšanās kopš vakar vakara latviešu ķērso vēl stiprākus vējbrāzmas. Izlausti koki, norauti jumti, bojātas sētas, cietuši sēkus un automašīnas. Šādu saiņu šodien bija vērojams daudzviet Rīgā un citviet Latvijā. Diemžēl šoreiz ir arī upurs. Taču bērniem arī šādos laikapstākļos ir jāmēro ceļš uz skolu. Turpin kolēģis Ģirts Zvirbulis. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas šodien līdz 7:30 vakarā saņēmis ap 300 izsaukumu. Tas ir divreiz vairāk nekā piektdienas vētrā. Laika posmā no 12:30 aptuveni līdz 3:00 intensīvi ienāca izsaukumi, gan drīz vai katru minūti kāds izsaukums vai pat vairāki. Nu, tā kā diezgan, un arī ugunsdzēsēji glābēji pārvietojoties no vienas izsaukuma vietas uz citu, pamanīja notikumus un jau tādā veidā arī jau novērsa postījumus, kurus var pat iespējams vēl nebija paspējuši pieteikt. Lielākoties palīdzība bija nepieciešama, lai novāktu kokus no brauktuves vai demontētu bīstamas konstrukcijas. Fiksēt arī vairāk gadījumu, kad koki uzgāzušies uz automašīnām un ēkām, piemēram, Stirnu ielā krītošs koks ietriecies daudz dzīvokļu mājā, apskādējot balkonu. Uslyšal šum. Вот, посмотрел в окно. Izdzirdēju ārā troksni, paskatījos pa logu, tur koks gāžas. Tā ļoti lēnu viņš krita. Aizķēra balkonu 5. Stāvā. Mūsu balkonu, mēs dzīvojam 2. Stāvā, aizķēra tikai ar zariem. Pat logi palika veseli, bet 5. Stāvā gan balkona margas iznīcināts pilnībā. Vislielāko spēku vētra Rīgā sasniedza pēcpusdienā īsi pirms 12:00. Tieši ap to laiku jaunāko klašu skolēniem beidzas mācības. Ministru kabinets noteikumos ir paredzēti gadījumi, kad izglītojamie var neapmeklēt mācību iestādi pārāk zemes gaisa temperatūras dēļ. Taču par vēju tur nekas nav teikts. Tādēļ, neskatoties uz sarkano brīdinājumu, šodien stundas notika kā parasti. Tiesa, vismaz Rīgas skolām pašvaldības izglītības departaments kopā ar VUGD bija izsūtījis pamācības par piesardzības pasākumiem, ieteikumus atcelt interešu izglītību ārā un instruēt bērnus un vecākus par drošu pārvietošanos stiprā vējā. Ejot uz mājām, būt ļoti uzmanīgiem, neiet zem kokiem, jo zari var krist un pēc iespējas būtu vēlams, ja vecāki atbraukt bērniem pakaļ. Pie skolas satiktie vecāki arī bez īpašu uzaicinājumu ieradušies pakaļ savām atvasēm. Un vairums no viņiem atzīst, sarkanā brīdinājuma apstākļos vismaz jaunāko klašu audzēkņiem būtu jāļauj palikt mājās. Mazāko klašu bērnu noteikti nebūtu jālaiž skolu. Jo mēs arī apdraudam savu transportu un koki stāv, un bērni var būt nepasargāti. Jā, būtu labāk, būtu drošāk. Bet mums arī treniņus atcēla, principā, tā kā vismaz tie nenotiek. To, ka šīs vecāku bažas nav pārspīlētas, apliecina arī šīs vētras drūmā pieredze, jo tieši ap to pašu laiku, ap 2:00 pēcpusdienā, Jūrmalā krītošs zars traumējis kādu sievieti, kur no gūtajām traumām gājas bojā. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.